Sēž kartona kastē un dzīvo zem ielas, kā bombzīblē, un visiem kalts naudu, nahui. Draži tādus maltus bombas. Mēs izsādās tajiem priekšā, lai dabūtu naudu, tas īkais urlabļē, mūs aizver, nahui. Neko nevari pateikt, dalni jeblē. Viss, neko nevari pateikt, cūkā. The fuck is going on? Pārsaku. Šitas mītvērs atāca un sāk dirsties, viņiem bāl man iet adresi. Viņš man nedod adresi. Es tev iedavu rekur adresi. Bļeģi! Pāli, bļe. Labi, devai, prastīšos. Es kurš tā mīsā? Satiekamies pie tās mājas, kuras aiziešu, satiekamies šodien. Šis pateikšu alu. Jā, devai. Ar ko tu, jā. Cik ilgi tu brauksi, gudrinieci? Bļeģi, man pieteikošs laiks ir. Jā. A, nav to mammai jācūkā, ne? Vai tagad uzreiz atsūkāsi pātro? Un rīt ilgāk, jā. Par šitiem vārdiem zini, kad atbildēs? Es zini, kā es atbildēšu tā, ka tu esi bomzis, bļa, dabūsi nekur pierē. Nu, runā. Ir kādi... Jā, es runāju, tu gan nerunā, bļa. Alūs.